Uzmanību visiem skriešanas un aktīvas atpūtas cienītājiem. Sportlet Valmieras maratons jau 15. septembrī pašā Valmieras centrā. Izvēlies sev piemērotu distanci – maratonu, pusmaratonu, Nike skrējienu, tautas skrējienu, bērnu distanci vai nojošanas pārgājienu. Un neatliec uz vēlāku, piesakies jau tagad internetā vai tuvākajā Sportland veikalā. Tiekamies 15. septembrī uz starta līnijas. Es tur būšu, un tu?